spēkiem apskrāt. Es neesmu šai dzīvē malgināts, bet pats es esmu bijis nomalties, jo savas gribas vien man sirds bijis. Un ja es tagad stāvu un nesabies, kā skaisti stādīt stāds, gods Dievam augstībā un cilvēkiem apstrāds. Gods Dievam augstībā un cilvēkiem apstrāds. Es esmu piedzīvis kā seņa vārdā, un tālāk latviski jau nāk. Smags lietas kārtos, stāv cietums sargs un arceņģelis vārtos. Viens nelaiž prom, bet otrs nelaiž iekšā. Es vēl pastrādāšu vārtu priekšā. Sirsnīgi esiet sveicināti šajā Kristus augšām celšanās svētku dienas laikā no Rīgas Lutera baznīcas. Lai kāds arī būtu notikuma pavērsiens mūsu ārējā pasaulē, mūsu iekšējais process turpina ritēt uz priekšu. Un arī šogad mēs esam nonākuši līdz šai ļoti nozīmīgajai pieturas vietai gada ritējumā, kas ir lieldienu laiks. Un es jūs aicinu, patiesi nosvinēsim kopīgi šo dienu tās centrālo vēsti ar šo mūsu kopīgo dievkalpojumu, kurā no sirds arī jūs ielūdzu. Un mēs to noturēsim pēc ļoti klasiskas kārtības ar visiem tiem elementiem, kas parasti dievkalpojumā ir ietvērti, jo dievkalpojuma uzdevums ir vienmēr mūs atvest tajā centrālajā, stabilajā, garīgajā punktā, kurš bieži vien mūsu ikdienā tiek pazaudēts. Ja mēs esam pārāk augstu kaut kur uzkāpuši, dievkalpojums palīdz mums mazliet sazemēties. Ja mēs esam kaut kur iegrimuši, dievkalpojums atkal grib mūs pacelt un ļaut mums nostāties uz stabilu pamatu. Tāpēc, lai mums svētīgs ir šis laiks un lai mums kopīgi izdodās piedzīvot vienotību, ja ne vienā telpā, tad vienā garā, vienā kopīgā vēstī un pieredzē. Šīs dienas psalma vārdi ir atrodami 95. Psalmā, kuru es vēlētos tad kopīgi nolasīt. Un tur ir sacīts tā. Nāciet, dziedāsim tam kungam priecīgi. Gavilēsim mūsu pestīšanas patvērumam. Iesim ar pateicību viņa vaiga priekšā. Gavilēsim viņam ar dziesmām. Jo tas kungs ir liels dievs un liels ķēniņš pār visiem dieviem. Viņa rokā ir zemes dziļumi, kalnu augstumi pieder viņam. Viņam pieder jūra, jo viņš to ir radījis, un ciet zeme, jo viņa rokas to ir veidojušas. Nāciet, pielūksim un zemosimies,
locīsim ceļus tā kunga sava radītāja priekšā, jo viņš ir mūsu Dievs. Mēs esam viņa ganības ļaudis un viņa roka savis. Šajā brīdī es jūs aicinu, ka mēs varētu kopīgi sacīt, vai nu pie sevis, vai pat izrunājot šos vārdus, kur nu mēs katrs atrodamies, mūsu šīs dienas grēksūdes lūkšana, kas ir ļoti sens teksts, ko savā laikā radīja neviens cits kā pats Mārtiņš Luters, un kas visu šos gadsimtus luteriskajai baznīcai ir bijis viens no grēksūdes tekstiem, kurā mēs ieliekam savu vēlēšanos, pirms mēs ejam tālāk savās garīgās pārdomās, vienmēr atrast to punktu, kurā mēs esam izlīguši ar Dievu, un mūsu sirds viņa priekšā ir tīra. Mēs lūksim. Visuspēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Ja šī ir jūsu katra patiesa grēksūdze un lūkšana, es jūs aicinu šajā brīdī Dievu priekšā to apliecināt, pasakot vienu vārdu. Jā. Lai kur mēs katrs šajā brīdī būtu, mūsu radītājs mūs ir dzirdējis. Tāpēc uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu, sekojot Kristus pavēlē, kā aicināts un iecelts Dievu vārdu kalps, es jums pasludinu Dieva žēlistību un apliecinu, ka visi jūsu grēki jums ir piedoti, Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Un milzīgs klusums man
Šajā brīdī mēs ieklausīsimies arī vienā no lasījumiem, kas ir paredzēts Kristus augšāmcelšanās svētku dienai. Vispirms no vecās derības, un tie ir vārdi no pravieša Ecehiela grāmatas 37. Nodaļas, kur tā mēs lasam. Kunga roka bija pār mani, un es tiku nests kunga garā, un es nonācu kādā ielejā, kas bija pilna ar kauliem. Viņš mani vadāja ap tiem. Redz, ielejā to bija varen daudz, un tie visi bija galīgi izkaltuši. Viņš man sacīja, cilvēka dēls, vai šie kauli var atdzīvoties? Es teicu, kungs Dievs, tu zini pats. Viņš man sacīja, pravieto šiem kauliem, saki tiem, jūs izkaltušie kauli, klausieties kunga vārdu. Kungs Dievs šiem kauliem saka tā, redzi, es iedvesīšu jums garu, un jūs atdzīvosities. Es jums uzvilkšu dzīsles un apaudzēšu jūs ar miesu. Es pārklāšu jūs ar ādu un došu jums garu, un jūs atdzīvosities. Tad jūs zināsiet, ka esmu kungs. Tad es pravietoju, kā man bija pavēlēts. Un kad es pravietoju, tur sākās troksnis. Redzi, kauli sakustējās, tie satuvojās viens otram, un es paraudzījos, un redzi, tie pārklājās ar dzīslām un miesu un apvilkās ar ādu, bet gara tajos vēl nebija. Viņš man sacīja, pravieto garam, pravieto cilvēka dēls, un saki garam, tā saka kungs Dievs, nāc gars no četriem vējiem un pūt pār nokautajiem, lai tie atdzīvojas. Un es pravietoju, kā man bija pavēlēts. Tad pār tiem nāca gars, tie kļuva dzīvi un nostājās uz kājām, varan liels pulks. Tad viņš man teica, cilvēka dēls, šie kauli ir viss Izraēla nams. Ļaudis, kas saka, mūsu kauli ir izkaltuši, mūsu cerība ir zudusi, mēs esam pagalam. Tādēļ pravieto un saka tiem, tā saka kungs Dievs, redzi, es atvēršu jūsu kapus, un jūs savus ļaudis es ņemšu no kapiem un vedīšu uz Izraēla zemi. Tad jūs zināsiet, ka es esmu kungs. Es atvēršu jūsu kapus un uzcelšu jūs, mani ļaudis, no kapiem. Es jums došu savu garu, un jūs atdzīvosities, un es jums došu attelpu jūsu zemē. Tad jūs zināsiet, ka es esmu kungs. Es to esmu teicis, un es to arī darīšu, saka kungs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kā atbildi uz svēto rakstu tekstu un tā uzklausīšanu, es jūs aicinu šajā brīdī apliecināsim savu kristīgo ticību. Arī šis senais teksts ir veids, kā mēs nemitīgi atgriežamies savas ticības sākuma punktā. Un, lai kur mēs šobrīd būtu, mēs esam vienoti vienā garā. Un šis viens gars ir ietverts šajos vārdos. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas,
no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Ak, Tēvs, Tu visvarenais Dievs, kas žēloja iepriecīni, ak, Kristu, Tevots pulsīsts, Tu vienmēr slavas cienīgs, ak, svētais Gars, Tas durojis Tavis, kas līdz ar abiem godāts Tils, jūs trīs, kas vienā būtnē. Ak, svētā trīsvienība Tu, kas žēlastību nesi, ak, nebeidzamā mīlībā, kas klāt pie visiem esi. Tu gaismu piešķīri eņģēļiem, Tu gādā tiesu vārīņiem un cerī. Mūsu šīs dienas pārdomām. Es jūs aicinu ieklausīties vēl arī lasījumā no jaunās derības, vārdos no Marka evaņģēlija 16. Nodaļas, kur tā mēs lasam. Kad sabata diena bija pagājusi, Marija Magdalēna un Marija Jēkaba māte un Salome nopirka smaržīgas zāles, lai ietu un svaidītu Jēzu. Nedēļas pirmajā dienā rīta agrumā, saulē lecot, tās nāca pie kapa un sarunājās savā starpā, kas mums novels akmeni no kapa Jēzus. Bet acis pacēlušas tās ieraudzīja, akmens jau novelts, bet tas bija ļoti liels. Ienākušas kapā, tās ieraudzīja baltās drānās tērptu jaunekli, sēžam labajā pusē, un tās izbijās. Bet viņš tām sacīja nebīstieties. Jūs meklējat Jēzu nācarieti krustā sisto. Viņš ir augšām celies. Viņa nav šeit. Redziet tā vieta, kur tie viņu nolika. Bet ejiet un pasakiet to viņa mācekļiem un Pēterim, ka viņš jums pa priekšu aizies uz Galileju. Tur jūs viņu redzēsiet, kā viņš pats jums to ir sacījis. Iznākušas no kapa, tās metās bēgt prom, tās trīcēja un bija satriektas, un nestāstīja nevienam neko, jo baidījās.
Un dažos manuskriptos Marka evaņģēlijs vēl turpinās ar šādiem vārdiem. Un viņas īsumā teica visu, kas viņām bija paziņots, tiem, kas bija kopā ar Pēteru. Un pats Jēzus caur viņiem sludināja mūžīgās pestīšanas svēto un neiznīcīgo vēsti no austrumiem līdz rietumiem. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, ka nekas nevar šajā pasaulē apturēt Tava evaņģēlija izplatīšanos. Šajā brīdī mēs Tevi lūdzam, satver Tu pats mūs ar savu garu un ļauj katram no mums sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Uz kuru laiku attiecas augšām celšanās vēsts? Vēsts par augšām celšanos. Uz pagātni, uz kādiem notikumiem Bībeles laikā Jēzus dzīvē? Varbūt uz nākotni, uz to tālo laiku, kad, kā mēs esam dzirdējuši, visi reiz celsies augšā, viens godībai, cits, lai saņemtu atmaksu. Šīs atbildes ir pareizes. Bet pirmī dzirdētie pravieša Ecehiela vārdi un arī šis Marka evaņģēlija noslēgums pārsteidzošā kārtā visu pirms runā par augšām celšanos kā par notikumu tagadnē. Un šajā ļoti trauksmenajā laikā, šajās ļoti neparastajās lieldienās, ko ne tikai mēs, bet visa pasaule piedzīvo savādāk nekā ierasti, mums ir ļoti svarīgi šo vēsti dzirdēt. Augšām celšanās nav stāsts par to, kas notika pirms 2000 gadiem, vai tikai par to. Augšām celšanās nav stāsts par to, kas reiz būs un notiks. Augšām celšanās var un grib būt mūsu tagadnes notikums. Un tas, ko mēs lasam par pagātni, kalpo kā iedvesma. Kāds spēriena punkts mūsu tagadnē un nākotnē. Vecās derības laikā Dievs caur pravietu Ecehielu dod tādu ļoti spēcīgu vēstījumu. Tādā kā vīzijā, kā redzējumā, kā lielā līdzībā viņš parāda izmisumā iedzīto Izraela tautu kā sakaltušu kaulu lauku. Pats teksts tā to skaidro. Ka izrēlieši par sevi domā, ka mēs esam pa galam, mūsu dzīves ir sagrautas. Mums nav iespējas atkopties pēc tā trieciena, ko esam piedzīvojuši. Bet Dievs saka sludini, pravieto, uzrunā un saki, jums jādzīvo, celies un dzīvo. Arī jaunajā derībā Jēzus savukārt vairākiem konkrētiem cilvēkiem, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē ļauj atgriezties no nāves dzīvē. Un atkal šī pati vēsts – šeit un tagad celies un dzīvo. Tāda ir Bībeles centrālā vēsts. Kā tauta, sabiedrība, cilvēku kopība un arī kā katrs atsevišķais cilvēks. Patiesi sastopot Dievu, mēs viņu sastopam kā to, kas dara dzīvu. Kā to, kas stāv pretī visiem tiem spēkiem, kas grib mūs iedzīt zemē, kas grib mūs izkaltēt, izžāvēt un atmest. Ir kāds, kas grib, lai mēs dzīvojam. Un to mēs ļoti spilgti piedzīvojam tad, kad tiek izsmelti visi mūsu resursi. Tādos brīžos mēs kādreiz nonākam tik tālu, ka vienkārši nav jau alternatīvas. Esam visu izmēģinājuši, bet beigu beigās konstatējam, ka paši savu dzīvi kontrolēt vairs nevaram. Un tad kas mums atliek? Atgriezties pie tā, ko it kā jau sen zinām. Mēs piederam tam, kas mūs ir radījis. Un tad mēs varam tik vien darīt,
kā iekrist viņa rokās. Iekrist tā rokās, kas mūs ir iecerējis, gribējis un beigās izveidojis. Vienkārši jāļaujas tam, ko viņš ar mums dara. Varbūt kāds jautās, bet kur tad paliek mūsu cilvēciskā atbildība? Un es sacīšu, tā pārvēršās no aicinājuma izdzīvot savā spēkā. Tā pārvēršas par aicinājumu mīlēt. Mīlēt tur, kur tu esi, tik, cik tu to vari. Ja mēs varētu šajā lieldienu laikā šo lietu piedzīvot, man liktos, tas ir kaut kas ļoti palīdzošs. Apzināties, ka mūsu eksistences un dzīvības avots un garants neesam mēs, bet lielais, visu augstais, visa pamats, visa radītājs. Bet mīlestība, tā vienmēr ir saistīta ar mūsu izvēlēm un mūsu attieksmi. Jā, dzīvība arī mums ir jāsaudzē, bet pēdējā konsekvencē mēs pat īsti nezinām, kā mūsu ķermenis spēja dzīvību uzturēt. Tā ir dāvana, ko mēs saņemam katru rītu, un mums nav ne jausmas, kā tas ir pamosties, kā tas ir un kam visam ir jānotiek, lai mēs varētu šo vienu dienu nodzīvot. Bet mīlēt citam citu. Tā ir iespēja, kas vienmēr ir saistīta ar manu izvēli. Kas uzcēla toreiz vecās derības tautu no trimdas radītajiem pīšļiem? Tā bija apziņa, ka kungs mūs ir mīlējis, un mēs drīkstam šai mīlestībai atsaukties. Kas uzcēla Jēzus atmodinātos mirušos tiešā un pārnestā nozīmē? Tā bija Kristus mīlestība. Kas uzcēla mācekļus no bailēm un izmisuma pēc Jēzus krusta nāves? Tas bija mīlestības gars, ko Jēzus viņiem bija atstājis, sūtījis kā aizstāvi un mierinātāji savā vietā. Es gribu sacīt, ka visas trīs Dieva personas iesaistās šajā dzīvības uzvaras notikumā. Mīlestība ir tā, kas rada, mīlestība ir tā, kas uztur, mīlestība ir tā, kas ceļ augšā, pat izskaltušus kaulus, pat tos, kas šķietam aizgājuši bojā. Un šodien lieldienu rītā mēs esam šeit kopā tāpēc, lai atvērtu, priekš sevis atvērtu Dieva klātbūtnes un Kristus mīlestības dziļākos avotus. Un smeltos no tiem spēku. Redziet, visu mums var atņemt. Viss plūst un mainās. Bet ir viens ar lielo burtu, kurš nemainās. Vakar, šodien, rīt, viņš ir tas pats. Un šajā avotā, nevis mainīgajās lietās, bet šajā avotā, mēs smeļam drošību un cerību. Jēgu un piederību. Mēs zinām, kam mēs piederam, un to es aicinu jūs apzināties. Mūsu dzīve nepieder vājiem cilvēkiem, ne citiem, ne arī beigās mums. Mūsu dzīve pieder radītājiem, gudrības un spēka avotam, tam augsti cildināmajiem un mūsu prātam neaptveramajiem, bet vienmēr klātesošiem un vienmēr dzīvajiem, no kā mēs nākam. Mēs esam Dieva meistardarbs, un mūsu cerība ir, ka viņš savu darbu nepamet. Viņš ir tas, kas neļauj mums aiziet bojā. Visa Bībele ir vienīga liecība tam, ka Dievam nav vienalga, ka viņš par spīti visam vienmēr atrod ceļu uz priekšu. Un tāpēc mīlestība un dzīvība svin uzvaru. Kristus nāve, par kuru mēs domājām aizvadītajās dienās, bija cilvēcisko maldu un grēka ļoti spilgta atklāsme. Dzīves pēdējās dienās ap Jēzu sabiezēja tik biezs mākonis,
ka pat tuvākie mācekļi kādā brīdī vairs nespēja saprast, kas īsti notiek. Likās patiešām pats Dievs no viņa ir novērsies. Viss, ko Jēzus ir sacījis un mācījis, beigu beigās ir izrādījies tikai maldi un ilūzijas. Naids, skaudība, apsūdzības, nodevība, nežēlība un vienaldzība. Lūk, tā skaudrā cilvēciskā realitāte, kas atkal svin uzvaru. No tā nav glābiņa. Tur atliek tikai padoties. Kāda vilšanās. Bet augšām celšanās rīts šo biezo miglu izkliedē. Mēs lasām, ka piedzīvojuši šo katastrofu, mācekļi tiešām sākumā neko nesaprot. Viņi ir pilnīgi apjukuši. Bet dzīve, kā tas bieži vien notiek, iet uz priekšu. Un jau nākamajā brīdī mēs lasām, ka viņi piedzīvo sabata dienu, svēto dienu. Sabats ir apstāšanās, ļoti dziļu pārdomu un arī cilvēciskas kopības laiks. Šis laiks ir vajadzīgs, to grib sacīt šis teksts, lai mēs tiktu no tās miglas laukā. Dažreiz tas ilgs tiešām vienu dienu, dažreiz tas laiks ieilgst, ir vajadzīgas nedēļas, pat mēneši, lai mēs izkultos no tā, kur esam nonākuši. Bet tad, kad viņi bija izgājuši cauri šim sabatam, proti pirmajā dienā pēc tam, viņi sāk atgūt garīgo pamatu zem kājām. Un notiek brīnumi. Sev pašiem par pārsteigumu un pat, kā mēs lasam par zināmām izbailēm, viņi ierauga, kas te patiesībā ir noticis. Nē, Kristus nav Dieva atstāts un pamests. Viņš nav arī palicis nāvē. Viņš nav beidzies un iznīcināts. Reku viņa kaps, bet tas ir tukšs. Tur ir tikai tā vieta, kur viņš ir ticis nolikts. Bet Kristus ir dzīvs. Kur viņu meklēt? Izrādās, viņš ir jau atgriezies Galilejā. Tajā vietā, kur mēs viņu vispirms satikām mūsu ikdienas dzīvē. Tur viņš ir. Un viņš turpina, kā tas bieži gadās, mums iet pa priekšu. Visa kristietība ir balstīta šajā lielajā apgalvojumā, ka Kristus augšām celšanās ir reāla, patiesa, īsta. Mūsu cilvēciskais prāts to īsti nesaprot, pasaules mejās, Un tomēr tieši tā ir tā vēsts, kas kristīgo draudzi ir sapulcinājis gadu tūkstošiem ilgi. Jo kāda jēga censties un pūlēties, ja viss beidzās miglā un pie izkaltušajiem kauliem. Taču kristieši sacīja, mēs esam pieredzējuši kaut ko citu. Kristu, kurā mēs vispār pieredzējām pilnīgi jaunā pakāpē, ko nozīmē, dzīve, ko nozīmē cilvēks, ko nozīmē Dievs, mēs arī pieredzējām, ko nozīmē cilvēka dzīves noslēgums. Kristus nav nāvē. Viņš ir augšām celies. Un šī viņa dzīvība pēc guldīšanas kapā nav mācekļu iedoma, viņu vēlmju domāšana. Tā ir īstenība. Ciešanas, pazemojums, pat nāve nespēja viņu nomākt un pārņemt. Un tas ir fakts, kas nav atkarīgs no tā, ko mēs gribam vai negribam, ko mēs domājam vai ko mēs noraidam. Tas bija šokējošais pirmo mācekļu atklājums – Kristus dzīvo. Viņš turpina ietekmēt šo pasauli. Viņš patiesībā ir mums vēl tuvāk, nekā jebkad viņš bija. Un ja tas ir tā, ja tā notiek ar viņu, tad mums ir divas ļoti labas vēstis.
Pirmā vēsts ir tas, ka viss, ko Kristus iemiesoja, patiešām ir patiesība. Dievs patiešām ir tāds, kādu Kristus mums viņu atklāja. Mīlošs, piedodošs, vienmēr jaunu iespēju dodošs, ne tā, kā mēs esam par viņu dzirdējuši no citiem. Kristus nemira tāpēc, ka viņš būtu kaut ko aplami sapratis vai mācījis, būtu bijis grēcīgs, nebūtu trāpījis mērķi ar savu dzīvi vai mācību. Viņš mira tāpēc, ka viņš bija līdz galam viņš pats. Viņš mira tieši tāpēc, ka viņš bija augstākā Dieva atklāsme. Viņš bija tāds, kādus arī mūsu Dievs gribētu redzēt. Tāds cilvēks, kuru pasauli vienkārši nevar izturēt, saprast un pieņemt, jo viņš ir pārāk brīvs un pārāk dzīvs, lai ierakstītos tajā iepriekš rakstītajā scenārijā, lai patiktu šīs pasaules sargiem. Augšām celšanās nozīmē, ka patiesību nevar apklusināt, dzīvību nevar nomākt. Neskatoties uz visiem cilvēku mēģinājumiem spriest tiesu un Jēzu apklusināt, kā vienā no mūsu dziesmām ir sacīts, patiesībai tomēr lielāks spēks. Tāpēc ziņa par Kristus augšām celšanos izgaisina miglu, izgaisina šaubas, sniedz mums cerību un pamatu ticēt tā, kā Kristus mums to ir mācījis un iedrošinājis. Un savukārt otra ļoti labā ziņa ir ļoti personiska. Tā skar mūsu katru nākotni. Ja tā notika ar Kristu, un mēs zinām, ka Kristus cita starpā bija patiesis cilvēks, tāds kāds cilvēks katrs ir, tad tā var notikt un pavisam noteikti arī notiks ar katru no mums. Arī mēs ejam pretī nevis iznīcībai un tukšumam. Mūsu nākotne ir mūžīgā dzīvība. Un šī mūsu augšām celšanās, mūsu mūžīgā dzīvība nav atkarīga no cilvēkiem, no viņu trauslās atmiņas, no viņu vārgajiem spēkiem. Tā ir atkarīga no paša Dieva iedibinātās lietu kārtības. Tāpat kā pasaule tika radīta no nekāds ar Dievu vārdu, kā Bībele to apgalvo. Viss šajā pasaulē tā, kā Dievs to ir gribējis, tāpat arī augšām celšanās. Tā ir iespējama šajā pašā, prātam neaptveramajā Dieva spēkā un autoritātē. Vēl vairāk, jau pie radīšanas tika ielikts pamats mūsu katra augšām celšanai. Mēs dzīvojam pasaulē. Kurā augšām celšanās ir realitāte. Nenovēršama realitāte. Un tāpēc mēs šodien svinam. Tāpēc mēs šodien svinam dzīvības uzvaru visos šajos līmeņos un veidos. Gan pagātnē, gan tagadnē, gan nākotnē. Jo mēs zinām, ka mūsu nākotne ir dzīvība. Es, protams, neņemos spriest par detaļām. To mēs varam apspriest kādā citā brīdī, pārunāt, mēģināt saprast, apcerēt radītāji gudrības pilnos ceļus. Es nezinu. Varbūt kāds zina. Es nezinu, kā tieši tas notiek. Bet es zinu, ka neviena dzīve nepazūd, neviens cilvēks neizgaist. Un tieši tāpēc tas viss ir tik nopietni un reizē arī cerīgi. Ir vērts dzīvot, ir vērts censties. Jo katram mūsu elpas vilcienam, ikvienai vismazākajai mīlestības izpausmei ir bezgalīga vērtība. Šīs augšām celšanās pasaules mūžības priekšā. Pat ja cilvēks būtu visu mūžu nocīnījies ar nomāktību, ar bezjēdzības sajūtu, katru dienu cēlies un kā tādu lielu cīņu mēģinājis atrast, kā pastāvēt šajā ciešanu pilnajā pasaulē un dienu pa dienai gājis uz priekšu. Un tad vienā brīdī vienalga šķiet viņa dzīve noslēdzas. Tā vienalga ir milzīga uzvara.
Es to salīdzinātu ar karavīru, kurš tevi vai viens pats mēģina noturēt kādu pilsētu vai kādu svarīgu strateģisku punktu, un viņam uzbrūk katru dienu tas, kas grib šo punktu viņam atņemt. Un viņš turās. Un beigu beigās, varbūt pēc daudzām dienām, varbūt pēc gadiem, kādā no kaujām viņš krīt. Vai tāpēc mēs teiksim, nebija vērts? Pa tukšo? Nē. Mēs viņu sauksim vēl jo īpaši par varonīgu cilvēku. Viņš nav izrādījies vājš, viņa cīņa nav bijusi veltīga. Viņš ir turējies un noturējies. Un viņa dēļ dzīvība ir varējusi pastāvēt. Cilvēki tādu atalgo ar godu, Dievs mūs atalgo ar dzīvības dāvanu. Tāpat arī mums ik viena diena, ko mēs atkarojam no bezjēdzības un pasivitātes, kur mēs turamies pretī tam garam, kas saka, nav vērts, krīti tajos sakaltušajos kaulos, katra diena ir milzīga uzvara. Jo mēs jau tagad zinām, ka mūsu darbs un pūles nepadoties, izaudzināt savus bērnus vai pabeigt kādu iesākto darbu, par spīti visam izturēt. Tas nekad nav veltīgi un nebūs veltīgi. Jo arī Kristus dzīvoja, cik vien tas bija iespējams, viņš turējās pretī, kad bija pienācis laiks, viņš ņēma savu krustu un gāja līdz galam, bet viņš ir dzīvs. Un tajā ir arī mūsu drošība un mūsu cerība. Un kas ir nemazāk svarīgi, mēs svinam to, ka mēs drīkstam dzīvot šai viņa gaismā jau tagad. Mēs jau tagad varam domāt par sevi un Dievu, mīlestības un svētības pilnas domas. Mums nav jāgaida mūžīgā dzīvība pēc nāves, lai tur pamostos. Mēs varam pamosties tagad. Mums tieši tas ir mūsu aicinājums. Mēs svinam šodien to, ka Kristus evaņģēliju neviens nevar apturēt. Neviens nevar mums to atņemt. Kā sacīja šis mazliet alternatīvais Marka evaņģēlija noslēgums, Jēzus caur mums turpina sludināt savu vēsti. No austrumiem līdz rietumiem. Visu dienu. Ikvienā vietā. Jā, tāpēc lieldienas runā par pašiem nopietnākajiem jautājumiem. Bet vienlaikus arī dod vislielāko cerību. Ciešanu laika biezā migla šogad sakrita ar visas pasaules krīzi un apstāšanos nāves draudu priekšā. Daudz no mums mēs pārbijāmies, daudz no mums piedzīvojām drūmus brīžus un, diemžēl, varbūt kādi vēl priekšā. Bet Dievs mums šodien saka, tev būs dzīvot. Celies, apskaties apkārt, kas ir tas, ko tu šobrīd vari, un tam veltī sevi. Bet savu dzīvi kopumā atdod manās rokās. Tas ir, ko Dievs mums saka. Viņš saka, es parūpēšos par tavu nākotni. Tu koncentrējies uz iespēju izrādīt mīlestību. Noturies vēl šo vienu dienu mīlestībā. Bet pārējais, to atstāj manā ziņā. Tas ir, kā Kristus to darīja. Un arī mēs to varam darīt. Dzīvot Dieva iedrošinātu dzīvi. Un tāpēc es jūs aicinu par spīti visam pacelsim savas galvas, nokratīsim šo miglu, kas kādreiz ir pār mums. Būsim pārliecināt par savu nākotni. Kādreiz cilvēks saka, ar ko tas viss beigsies? Es jums pateikšu, ar ko tas viss beigsies. Tas beigsies ar kaut ko ļoti labu, jo šo pasauli neesam radījuši mēs. Bet, protams, pa starpām vēl ir ļoti daudz grūta. Un šajā grūtību ceļā, tur Dievs no mums sagaida nevis, ka mēs izglābsim visu pasauli, bet ka mēs vienkārši šodien mēģināsim mīlēt. Varbūt šajā pašā brīdī jūs varat apturēt
šo ierakstu, paņemt rokā telefonu un piezvanīt kādam, lai pateiktu šo vienu lietu, tu man esi svarīgs. Pieskarties otram, varbūt pat vairākiem. Un es jums garantēju, jūs sajutīsiet, kā mīlestība sakaltušos kaulus saved atkal kopā un ļauj tiem piecelties. Mūžība, tā ir interesanta lieta. Es gribētu noslēgt ar tādu, varbūt mazliet joku lietu. Un sacīt, ka mēs šobrīd esam liecinieki tieši tam, kā mūžība mūsu pasaulē, mūsu dzīvē varbūt reiz izpaudīsies. Redziet, es jūs uzrunāju no pagātnes. Es šobrīd runāju, domājot par to, kas notiks svētdien. Svētdien jūs redzēsiet mani jau pagātnē. Un kas ir interesanti, es kopā ar jums skatīšos uz to, kas bija pagātnē. Kā es pagātnē runāju par nākotni, par to laiku, kurā es kopā ar jums skatos šo ierakstu. Tas vienkārši, lai pamežģītu galvu un lai mēs saprastu, ka tad, kad mēs būsim pabeiguši ierakstīt to ierakstu, kas ir mūsu dzīve, mēs varēsim uz to visu vēlreiz paskatīties. Un mans vēlējums, lai tur vairāk būtu tādu fragmentu un tādu brīžu, kur mēs teiktu, tajā brīdī tomēr bija labi. Tur nebija viegli, bet es uzdrošinājos ticēt, ka mīlestība ir tā vērta. Un tagad skatoties to, silst mana sirds un visu pārējo sirds. Lai mīlestība jūs vada šajā laikā. Ar tevi jau ir šeit, ar tevi.
debesis jau ir šeit. Un šajā brīdī mēs sacīsim mūsu kopīgo šīs dienas lūkšanu. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tava mīlestība nav atkarīga no mūsu nopelniem, no mūsu spējām, no mūsu varēšanas. Mēs Tev pateicamies, ka mums nav jārada Tevī mīlestība ar to, ka esam labi un paklausīgi, ka spējam izturēt un vienmēr būt uzvarētāji. Bet, ka Tava mīlestība ir pirms šī pasaule radusies, un Tava mīlestība mums tiek uzdāvināta kā dāvana. Tava mīlestība rada mūs, nevis mēs, šo mīlestību. Un tāpēc šajā augšām celšanās dienā, šajā īpašajā svētku reizē, mēs gribam Tev pateikties par to, kā Tu esi darbojies pirms mums, kā Tu darbosies pēc mūsu dzīves noslēguma, bet ir īpaši par to, kā Tu darbojies pie mums tagad. Un mēs Tev pateicamies, ka pat ja mums pasauli atņemtu mūsu brīvību, mūsu iztikšanu, ierobežotu mūsu dzīvi un apdraudētu to, Tu vēl ar vienu mūs aicini mīlēt. Jo tad, kad mūsu dzīve būs ierakstīta Tavā sirdī līdz galam, būs tikai viena lieta, par ko mēs visvairāk priecāsimies. Par tiem brīžiem, kad Tava mīlestība mūsos ir atspīdējusi. Tāpēc, Kungs, augšām cel mūs no visām tumsām un miglām, ko drūmie pasaules notikumi mūsos rada. Neļauj mums pazaudēt to, ka Tava mīlestība vēl ar vien ir vislielākais spēks. Ļauj mums ticēt tam un izstarot šo ticību arī savu apkārt. Mēs aizlūdzam par mūsu kopību, kuru šobrīd piedzīvojam. Mēs aizlūdzam par cilvēkiem dažādās vietās un laikos, kas tevi meklē un lūdz. Mēs lūdzam par tavu baznīcu, kuras kalpošana šobrīd ir īpaši apgrūtināta. Un vienlaikus tu sniedz tai jaunas iespējas. Mēs lūdzam par mūsu zemi, tautu, sabiedrību. Mēs lūdzam par visu šo pasauli. Mēs lūdzam par cilvēkiem un par pārējām radībām, kuras Tu esi radījis. Šajā laikā Tu mūs māci, cik ļoti mēs esam saistīti un cik trauslos līdzsvaros dzīvojam. Palīdz mums to apzināties. Palīdz mums pasmelt no šī laika to gudrību, kas tajā ir ielikta. Mēs lūdzam par tiem, kas slimībās un ciešanās, un par tiem, kas grib palīdzēt. Mēs aizlūdzam Tavā priekšā katrs par saviem mīļajiem un tuvajiem. Bet īpaši mēs pieminam un lūdzam, vārdā nosaucam tos, kas mums kā draudzē ir uzticēti. Mēs lūdzam par Artu, par Ingu un Terēzi, par Ešlī un Uģi, par Svetlanu, par Sanitu, Daci un Gustu. Lūdzam par Tatjanu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žāni, Kristīni un Normondu, bet arī vēl daudzus citus, kurus mēs nesam savā sirdī, mēs Tev uzticam. Un mēs aizlūdzam Tavā priekšā arī par tiem, kas jau skatās uz mums no kādas citas realitātes, no kāda cita līmeņa. Mēs Tevi lūdzam, Kungs, par tiem, kuru dzīve ir noslēgusies. Bet mēs zinām, ka tāpat kā mēs viņus atceramies, tā vēl jau vairāk Tu atceries viņus. Mēs lūdzam par saviem aizgājušajiem, bet īpaši mēs kopīgi nesam Tavā priekšā Āriju Volko, kas aizsaukt mūžībā 4. Aprīlī. Mēs lūdzam par šiem cilvēkiem, bet arī katrs par savām vajadzībām. Mēs lūdzam par visiem, kas cenšas šajā pasaulē ienest mīlestību. Bet aizlūdzam arī par tiem, kas to nepazīst. Ļauj mums augt un kļūt par Tavas līdzības nesējiem. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu.
Un pieņem mūs, kad mēs visi kopā sakam to lūkšanu, ko Tavs dēls mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs, lai Tevi svētī un lai Tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz Tevi un lai dod Tev savu mieru. Āmen. Mīļie, paldies par to, ka mēs varējām būt kopā šajā dievkalpojuma reizē, lai tiešām Kristus augšām celšanās spēks ir ar jums. Paldies mūziķiem un visiem pārējiem, kas darbojās, lai šis svētbrīdis varētu notikt. Tuvāka informācija ir titros, aprakstā zem šī ieraksta. Bet jums pašiem novēlu Dieva klātbūtni, Dieva iedvesmu. Paldies par jūsu ziedojumiem un atbalstu mūsu draudzei, jo arī šis darbs kaut arī attālināti vēl ar vienu prasa, ka mēs tajā visā iesaistamies. Lai Dieva svētība un žēlastība ir ar jums un tiksimies kādā citā reizē šeit Rīgas Lutera baznīcā. Skatīties filmas,
pati, un pat, ja tā visa man nebūs, man pietiks, ja esi man blakus, oh, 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 līdz zemes centram, kā nolaisties un mācīties lidot ar kaijā, ar zivīm zem ūdens runāt. Un māsums miegā aigāt, ja varētu nopirkt lid mašīnu, kas vēl ceļot laikā, tad vairāk laika mums pietiktu redzēties vaigu vaigā. Es gribētu aizbraukt uz Marsu, peldēties okeānā un izstaigāt džungļu takas. O, man te aplik skatīties filmas ar saldā popkorna paku. Ja tā visa man nebūs, man pietiks, ja esi man blakus, oh, ja esi man blakus, oh, ja esi man blakus, oh, ja esi man blakus, oh. Esi man blakus.